Re, viss ēters ir te! Baltijas valstis ir apņēmības pilnas virzīt uz priekšu dzelzceļa projektu Rail Baltica. To stingri apstiprinājuši visu trīs valstu premjerministri šodien tiekoties Rīgā. Palīdzīgu roku projektā veiksmīgā īstenošanā solās sniegt arī Polija un Somija. Vairāk stāstot Dita Krenberga. Gatavojot šo Latvijas, Lietuvas un Igaunijas valdības vadītāju tikšanos, apspriežamo jautājumu lokā bija vairākas ļoti būtiskas mūsu reģionam svarīgas lietas. Gan par enerģijas un gāzes tirgu, gan par Eiropas Savienības daudzgadu budžetu un mūsu kopīgajām interesēm. Bet ir īpaši liela uzmanība premjeri veltīja Eiropas dzelzceļa projektam Rail Baltica. Pēdējā laikā arvien vairāk izskan bažas, ka šī projekta īstenošana ir apdraudēta un cerības tādēļ tika liktas uz premjeru iesaisti. Ko mēs šodien lēmām, ir, ka ir ļoti svarīgi mums visiem, kā valdību vadītājiem, nodrošināt, ka šis projekts tiek īstenots. Rail Baltica nav tikai ekonomisks projekts. Tas ir projekts, kas tieši ietekmē visu trīs Baltijas valstu nacionālo drošību. Mēs plānojam uzbūvēt infrastruktūru, kas ļaus mums krīzes situācijā ātri pārmest NATO spēkus no vienas Baltijas valsts uz otru. Es gribētu uzsvērt to, ka Baltijas valstis ir apņēmības pilnas virzīt uz priekšu šo mūsu kopējo projektu. Rail Baltica mums ir ļoti svarīgs, gan garīgā, gan fiziskā ziņā, jo tas nodrošina savienojums ar Eiropu. Igaunijas premjers gan šodien vēl pirms došanās uz Rīgu bija apšaubījis, vai Rail Baltica varēs īstenot kā iecerēts līdz 2026. Gadam. Tas ir lielākais infrastruktūras projekts pēdējo 50 gadu laikā Baltijas reģionā. Taču projektu īstenojošā kopuzņēmuma darbinieki atzīst, ka dzelzceļa būvniecībai ir par daudz sarežģīta pārvaldība, ka valstīm ir pārāk konfliktējošas intereses, ka kavēšanās dēļ varam pazaudēt arī Eiropas finansējumu. Premjeri ir devuši uzdevumu satiksmes ministriem vienoties ar Eiropas komisiju par risinājumiem un 7. Februārī solu pārbaudīt, kā būs veicies. Tas gan tomēr nenozīmē, ka premjeri pārņemšot Rail Baltica tapšanu savā tiešā pāraudzībā, uz ko bija mudināti. Mēs regulāri skatīsim, kādi jautājumi iespējams nevirsas uz priekšu un darīsim visu, kas ir mūsu spēkos, lai to arī virzītu uz priekšu. Ar Polijas premjeru Mateušu Moravecki, kurš baltiešiem pievienojās vēlāk, ir spriest arī par nu pat NATO samitā pieņemtajiem jaunajiem Baltijas un Polijas aizsardzības plāniem, par situāciju Ukrainā un sankcijām pret Krieviju, arī par kopīgām interesēm Eiropas budžeta sadalē un par gaidāmā Brexit sekām Eiropā. Audita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.